Твоя ту не сподобившися и благодар несуще, славу и благодарение и смиренное поклонение. Могут вам величественно приносим, после ныне благодать Пресвятаго Своего Духа, милостивно презирая на знамение сие крестное, гробы усопших здесь лежащих, верных рабов Твоих знаменующих, и благослови осветие, освящается крестное сие знамение благодатью Пресвятаго Духа, окружен священный во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Освящается. Дорогие братья и сестры, здесь такое удивительное место, где могила, символ смерти, и рядом с ними хлеб растет, символ жизни. Это напоминает нам о том, что мы веруем в вечную жизнь. Вера в вечную жизнь есть часть христианства, часть христианского учения. Христианам подобает веровать в вечную жизнь, в то, что жизнь человеческая продолжается вечно, и что душа человеческая бессмертна. Благодаря этому существует вообще поминовение усопших, и потому мы за них молимся. Если бы человеческое тело было одно, у него не было души, и оно истлевало бы в земле, тогда молитва была бы бессмысленна над могилой. Но мы молимся потому, что мы веруем в то, что люди усопшие, погибшие, они живут вечно, поэтому их поминаем. Мы поминаем сегодня воинов, тех, которые отдали свою жизнь на войне. Война – страшное зло, которое приходит к нам. И дай Господь, чтобы нам никогда больше не увидеть своими очами военных лет, а чтобы дни наши были мирны. И спасибо всем, кто пришел сегодня сюда. Большое спасибо всем вам, и низкий поклон всем вам за то, что вы не поленились прийти сегодня, убрали эти могилки, этих людей, имена которых мы, может быть, даже никогда и не узнаем, но которые здесь погребены. Царство Небесное всем почив. А всех вас да сохранит Господь своей благодатью. Мира вам, счастья, благополучия, радости. Latvijas aizsarga organizācijas vārdā pateikt paldies visiem klātesošajiem par darbu šodien. Tad esam sakopuši 3 karavīru kapsētas un esam sakopuši daļu no mūsu Latvijas, no mūsu skaistās Latvijas. Un īpaši vēlos pateikties paldies pašvaldībai Ikšķiles novada pašvaldībai par sarūpētajiem darbrīkiem un garšīgiem pusdienām. Un šī varētu būt kā ļoti laba tradīcija arī turpmāk turpināt mūsu iesākto un sakopt mūsu Latviju. Un vēl šis darbs varētu būt īpaši arī ar to, ka mēs sakopjot šo kapsētu esam arī godinājuši karavīrus, kuri ir cīnījušies par mūsu Latviju. Protams, īpaši paldies ir organizētājiem, Kasparam un Artūram, kas norganizēja to, un apziņoja, ka mēs varējām savākties šeit kopā, un īpaši paldies arī Maijai par atmosfēru, ko radīja, un dziedot dziesmas un tālāk. Un paldies arī pareizticīgo draudzei par šī pasākuma svinīgo noslēgumu. Paldies! Mēs varētu nodziedāt mūsu himnu. Jā. Dievs svētī Latviju, mūs darbo Teviju, svētīja Latviju, apsvētīja to. Dievs svētī Latviju, mūs darbo Teviju, svētīja Latviju, apsvētīja to. Kur Latviju meitas dzied, kur Latviju brālis dzied.
Saglabājuši savu godu un neaizmirsuši šīs vietas. Mēs esam ieguldījuši šeit darbu, un tas tiešām ir mūsu gods šeit būt un rūpēties arī turpmāk par visām. Darba būs vēl ļoti daudz, ir ļoti daudz vietas, kas ir vēl sliktākā stāvoklī nekā šīs. Bet mums ir daudz vasaras, mums vēl ir daudz mirkļu, ko mēs pavadīsim kopā. Tāpēc jāpierod pie mūsu sabiedrības. Patiesībā mēs esam bagāti. Ar katru sakoptu vietu mēs kļūstam aizvien bagātāki un bagātāki. Es gribētu pateikt, es pārstāvu pašvaldību un man ir ļoti liels prieks, ka šādi jauni cilvēki, kas organizē šādus pasākumus, gan Kaspars, gan aizsargu organizāciju, gan arī brīvprātīgi, kas arī tiek aicināti un nāk. Un šeit ir šī doma sekojoša, ka tā vēsture, tā pagātne, kas saista Latviju un Latvijas tautu. Latvijas tauta nav viena latvieši, tā ir krievi un daudz citas nacionalitāšu pārstāvi. Un šeit ir tā lieta, kad mēs atceramies savu vēsturi un atceramies arī šos pasākumus, kas ir nepilnu gadsimtu atpakaļ notikuši mūsu novadā. Reizē mēs arī parādām savu būtību, savu garīgo intelektu, savu inteliģenci beigās. Mēs audzinām savus bērnus, jauno paudzi, lai viņa saprot, ka dzīvē ir daudz lielākas vērtības nekā šīs apģērbs vai materiālā nodrošināšana, kas arī ļoti būtiska. Un mēs veidojam to vidi mēs iesākam veidot no savas ģimenes, no sava dzīvokļa, no savas sētas, beigās no sava novada, un tā pakāpnis veidojas arī tā Latvijas vidi, un kā mēs redzam, tad Latvijā nemaz tik gluži mums neiet, kaut gan mēs esam samērā neliela tauta, statistika rāda bēdīgas ciparus, 2 miljoni pat nesanāk, un tad mums vēl savā starpā, nezinu, kā mēs te diskutējam pa labu un pa sliktu, bet šeit mums ir uzdevums, ka šādi pasākumi mūs vieno, un es domāju, noteikti vieno. Un cik man ir ziņas, arī pareizticīgo draudze arī nebija informēta, kad ir šādi arī kapi, konkrēti šie kapi, ja, šeit, un šie karavīri, kas cīnījās, viņi bija karavīri, viņi pārstāvēja, protams, noteiktu varu, bet reizē arī, kā vēsture saka, viņi pārstāvēja savu arī tautu, Krieviju, kur arī aizstāvēja pret vācu iebrucējiem, kā arī šie latviešu puiši arī domām arī nākotnē bija arī pa savu valsti un arī cīnījās. Un šeit šis svēt brīdis, kas tikko notika šeit, parāda to, ka arī šie karavīri, šīs dvēseles beigās arī pēc nepilna gadsimta saņēma, nezinu, kā bija pirmā Latvijas brīvvalstī, vai notika šādi dievkalpojumi, te Kasparam uzdevums varbūt papētīt, kā tad bija. Bet šeit ir fantastisks pasākums, kur arī mūsu dvēseles un šīs dvēseles, cik noprotu šeit, pēc pēdējām ziņām Kaspar ir kā 1000 karavīri, ja šeit apglabāti. Jā, vairāk simti karavīri, un šeit ir tā briesmīgi daudz visas šīs lietas, un Ikšķils novads ir šis novads, kam ir šī vēsture gan saistība ar kristietības ienākšanu Baltijā, Latvijā, gan arī ar visām šīm te kara cīņām, ar Pirmā pasaules kara notikumiem, gan Otrā pasaules kara notikumiem, kur ļoti saistās, un tas arī mūsu novadam ir jāciena, un prieks ir par arī Špēli Kasparu, kas mūsu kultūras mantojuma centra direktors ir, un tikko pabeidzis augstskolu, un ar tādu enerģiju darbojās un strādā, un šeit arī viņam ir ļoti daudz domas, kā tālāk attīstīt visus šos savus projektiņus, un pašvaldība viennozīmīgi atbalstīs visas šīs aktivitātes, tāpat kā šodien